Ar visām lūgšanām, lūgumiem, atzīt dievu garā brīdī. Tā ir pašā mērķa, aiziet nomodā un pastāvēt savās aizlūgšanās par visiem svētajiem. Tas nozīmē, man liekas, draugi, tas nozīmē to, ka tāds īsts kristietis, īsts aktīvs kristietis, viņš ir aktīvs lūdzējis. Ka kristietis, kuram dzīvē darbojas dieva spēks, ka kristietis, kurš savā dzīvē dodas pareizā virzienā, ir izpratis savus dzīves misiju un visus to status, ka viņš ir aktīvs lūdzējs. Kristietis, kurš cīnās, kurš, un ja cīnās, kā mēs zinām, arī uzvarēs, tas ir kristietis, kurš lūdz. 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 Ar visām lūgšanām un lūgumiem, atvēruši visus ideju ieročus, lietojot savu ticību, lietojot savu pestīšanas bročku, izmantojot savu garspuldzi, lietojot savus taisnības krūšku, izmantojot tos ieročus, ko Dievs jums ir devis, Lūdziet, ņemt vērā ik brīvā brīdī. Ak, Dievs, vai tas vispār ir iespējams vai to var darīt? Vai Tas nav jālūdz arī tad, kad nu, pirms vakardieniem, pirms ēšanas, kādos īpašos gadījumos, vai lūk, arī tas ir daļa no manas garīgās, aktīvās pozīcijas, no manas garīgās cīņas. Un tas ir tieši tas, ko apelsīds šeit mums cenšas pateikt. Ka tie, kas savā dzīvē pieradīs, viņu lūdzu. Lūdzu. Cik es varu lūgt? Ik brīdi. Mēs visi zinām, kas ir lūkšana gārā. Man jāsaka, cilvēks, kurš lūdz gārā dievišķi brīdi, viņš ir cilvēks, kurš ir dzirdīgs, cilvēks, kurš ir nomodā, cilvēks, kuram nepārtraukt ir saikne ar debesīm, viņam ir enerģija. Viņš nemētājas no, no depresijas, tad atkal uzkačājas, uh, slavējas, un tad atkal turpina. Viņš ir stabils, viņam ir virziens, viņš kājas apaudzis, un viņš dodās uz priekšu savā dzīvē. Un ja es esmu cilvēks, kurš nevis raugās rītdienā un saka, ko rītdien manī darīs, ko darīs ziņas, kuras es dzirdēšu rīt, kas notiks, ja mainīsies noteikumi, likumi, ja situācijas. Ko tas manīmi darīs? Ja es esmu cilvēks, kurš lūdz, tad es zinu, ko tas ar manī darīs. Es zinu, kas manā dzīvē būs. Jo es esmu satvērs dievišķi, un, kad tu esi satvērs dievišķi, tad tu zini, ka tev ir tikai viens unikāls ceļš, un tas ir uzvarēt.